Viņš ir alfa un omega. Sākumus te beigas. Sākums un beigas. Bileskīru nānītniso. Bez viņa nav nekā. Mēs pat naštiem loču vas bileskīru. Mēs pat nevarējām piedzimt bez viņa. Dojasis dēliski gribasim eločiem puna puj. Tāda bija Dieva griba, kad Amen. Mēs esam piedzimuši zemes. Vai tu piegrīti tam? Dojasis dēliski gribasi tu loču puna puj. Tā bija Dieva griba, kad tu piedzimi uz šīs zemes. Jau viņš tev ir izredzējis. Pirms pasaules radīšanas. Pirms pasaules radīšanas. So bi tu jā nesleske slavu. Lai tu nestu viņam slavu. Sabitu, ja nestu, kas, ja nestu, kas slavu. Lai tu nestu viņam ja slavu. Mē būt no koncentrinās, mēs pu kalpošanu, ja mēs esam dolati, mēs esam dasai kalpotai. Ziniet, mēs daudz koncentrējamies uz kalpošanu, mēs esam tādi kalpotai un šādi. Ja kalpotājus Penela dovā, un tad viens kalpotājus saka tā. Evaņģēlistu Penela, davai sāriņ, ja nenam kangēri, ja nenam kangēri. Evaņģēlis saka, nu visi, davai uz draudze. Mācītājus, nu ka Penela, nu stiprinēt, tu mēs stiprinēt. Saka, stiprinieties, stiprinieties. Skolotājus, nu ka mācinīt, mācinīt. Tu stonko panela džan izejiet. Ti sāre dolasi lače. Un tas viss ir labi. Bet perdāl sāru ieksi samu galvu. Bet pāri visam ir pats galvenais. Ja nesleskas slāva. Atnest viņam slavu. Ja nesleskas slāva. Atnest viņam slavu. Tu san aicinātu. Tu esi aicināts. Sobi ja nesleske slāva. Lai atnestu viņam slavu. Jau vidik ja tu pirms pasaules radīšanā. Viņš tevi ir izredzējis pirms pasaules radīšanas. Sobi tu jādovā un godi nesalesti slāvi. Lai tu būtu tas, kurš godā un slavē viņu. Ziniet, Jāņa evaņģēlija štārbišķi trīn. Ziniet, Jāņa evaņģēlija 4.23. Ti dojas ir rakstētu. Un tur ir rakstīts. Jo ja dīsti, jo esi pašē. Ka nāk diena un ir jau klāt. Si īstā dievlūdzēja pie mangenales un garosti patiesībā. Ka īstie dievlūdzēji pielūgs viņu garā un patiesībā. Jaudasai un rodela. Viņš tādus meklē. Jaudasai un rodela. Viņš tādus meklē. Ti mekamās jau jegdolendi. Un es vēlētos būt viens no viņiem. Ko nesi jau rodela? Ka, ko viņš meklē? Ģines vaso jau rodela. Vaso? Ģines vaso jau rodela. Ziniet, kādēļ viņš meklē? Sabi zagatavi neltut. Lai sagatavotu tevi. Atbrīvi nel. Lai atbrīvotu tevi. Dziedi nel. Lai dziedinātu. Zagatavi nel. Un sagatavotu. Vaš peske. Sev. Vaš peske. Sev. Sobi tu jās, kon pie man gesales. Lai tu būtu tas, kurš pielūdzi. Jau rodela pielūdzējien. Viņš meklē pielūdzējus. Āmeke, esam visāda kalpošana, tu dosi lače. Jā, mēs darām visādas kalpošanas, bet un ja tas ir labi. Bet ja menāģināsti pie man gasles. Bet ja mēs neprotam viņu pielūdzi. Togi māre kalpošana nikidi nejāna pilnīga. Tad mūsu kalpošanas nekad nebūs pilnīgas. Vai dosi pirdās sāru. Tādēļ, ka pāri visam. Isi pielūkšana. Ir pielūkšana. Ti do vadē rodela mēnes. Un to Dievs meklē mūsu. Ģines, mengenāni čemna teorija. Ziniet, mums nav vajadzīga teorija. Menge čebi jau vazdola. Mums ir vajadzīga būt tādiem. Menge četi jau vazdolenga. Mums ir jābūt tiem. Kon pie mangenavas. Kas meklē viņu īstenībā pielūdz. Ģines, mena jau vazdola si tardesama kangēriti. Vai mēs nebūtu tie, kas stāvam draudzē? Ti nemepodi kāso, kamēr nekēr. No, es paskatīšos, kas te notiek. Ģines, mēs pat strahaģosam pukustinasmi. Ziniet, mēs pat baidāmies pakustēties. Varš dosi nalaču man kontrolini. Tādēļ, ka sātans mūs kontrolē. Laģasa. Mums ir kauns. Godinas dēles laģasa. Godināt Dievu. Sota penasauri, amen vai sota. Pateiksim, amen vai vēl kaut ko. Ko tad nu padomās par mani? Dolas ir samā svarīgā lieta. Tās ir pašas svarīgākās lietas. Ja dola nejāna māri dzīve. Ja tās nebūs mūsu dzīve. Sai kalpošana, ko neska. Kāda kalpošana, kuram? Jau rodela dolenkom pie mangenas. Viņš meklē tādus, kuri pielūdz viņu īstenībā. Tad mēs sprīži, nesam do pareizē gabaģā, un do pareizē. Un tad pareizē, mēs spriežam, tas ir labi, kur nodziedāja vai kāda starpība, kā kurš dziedāja? Ja nesaisi bāri razģica. Raznica? Jā. Ziniet, kāda ir liela, kāda starpība? Simedadis les pie mangium personiga. Kā es šodien viņu pielūdzu personiga? Nevis tu pie mangium. Nevis kā tu viņu pielūdzu. Bet simē pie mangium. Bet kā es viņu jo pielūdzu. Jo mejojum pie mangaulas. Jo es nācu pielūgt viņu. Ir bieži vien man kerlā nalačauri tiesnešenga. Un bieži vien mūs sātans padara par tiesnešiem. An du laikusi mēģis esi jāna slāva te godu. Kad mums vajadzēja nes slavu un godu. Ti mēģēsam kere čučē. Un mēs aizējam mājās tukši. Ti ģinesam samu galvenu. Un ziniet pats galvenais. Viņi kidi na uz ģinesam slāvaki zoru. Un mēs nekad neuzzinām slavas spēku. Bet tas ir samu galvenu. Un tas ir pats galvenais. Samu un kristietībā, samu galvenais kristietībā. Isi pielūkšana. Ir pielūkšana.
Tie dojanāni instrumenti tikā baipē. Un tā, tas nav instrumenti un dziedāšana. Dolafeņus ir palīgi ierīces. Tie ir tikai palīgi ierīces. Bet slāvētājiski dzīva. Bet slāvētāji dzīve. Dojas ir slāvēšana. Tā ir slāvēšana. Ti dzīva. Tava dzīve. Pielūdzējuski dzīva. Pielūdzēja dzīve. Ti dojče bijām bāre pūļi. Un tur ir jāpielīt daudz pūles. Piemēram, mēs jau vakarē. Es piemēram, kad atnāku mājās. Kērāš pīru uder. Kad atveru durvis. Viņš kloros ir tik hot no simējumu kērā. Un sunītis ir tik priecīgs. Jūs ir tik laimīgu. Viņš ir tik laimīgs. Ar tas jūs ir pielūdzējis. Tātad, ka viņš ir pielūdzējis. Jo pie mangela, pēc ka hulās jau lec sinitoriāli. Viņš pielūdz savu saimnieku un viņš lec apkārt. Bet mānuši ir alangīla dēles. Bet cilvēks, kad nāk Dieva priekšā. Jūs ir tik važnu. Viņš ir tik svarīgs. Jūs ir tik jūs ir jūtini pēc tik krūtu. Viņš jūtas tāds kruts, jopat pēc ko vasnašti puhastā. Ka viņš pat nespēj savu roku pacelt. Bet viņš nesam Jēkaba vēstulē, Penela. Bet Jēkaba vēstulē saka. Dēl tārģula preču. Dievs stāv pret tiem lepnajiem. Viņi kidina, ka māsam ir dzīves, bet dēl tārģula prečumā. Es nekad nevēlētos būt starp tiem, kur Dievs stājas pretī. Bet lačas ir du pantiņa, ja kena beidzini. Bet labi, ka tas pants ar to nebeidzas. Durdī, Penela. Tur ir tālāk teicis. Bet pazemīgi un engedela žēlastība. Bet pazemīgiem viņš dod žēlastību. Un tie dojasim ir daļa, kā ir mekamā dzīve. Un tā ir mana daļa, kur es vēlētos dzīvot. Dojasim ir daļa, kā ir mekamā dzīve. Tā ir mana daļa, kur es vēlētos dzīvot. Būt par dzīvi nav ando. Un dzīvot tajā. Mepenāja klieta. Un es teikšu vienu ja lietu. Ja dēl vi lietu. Ja Dievs tev ir izvēlējis. Jau tu sanā kļūdi, ģepe. Tad viņš ar tevi nav kļūdījies. Jekfeņu traucini tukai. Viens tikai traucē tev. Nalaču. Tas ir sātans. Peski pišnu masa. Ar savu lepnību. Pudo arī jaupējā nalaču. Uz to arī sātans krita. Jauni kones na marģatele, ne na variģauri, ne na... Viņš nevienu neizvaroja un nenogalināja. Un neko tādu nav nebija darījis. Vienkārši Bībeļa Penela. Vienkārši Bībeļa saka. Sijoam pesku dži. Ka viņš savā sirdī. Kā namesum kalpotējus īst. Nu, es esmu īsts kalpotājs. Kā nasumē murši īst. Nu, es esmu īsts vīrs. Tad elpeņa. Un Dievs teica. Auri. Ārā. Dievs stājas pretī lepniem. Bet pazemīgi un engedela žēlastība. Bet pazemīgiem dod žēlastība. Un tādai jābūt mūsu daļai. Dēro delamenca attiecība. Dievs meklē ar mums attiecības. Medadīsat jo jam dai. Mēs šodien atnācām šeit. Ti jau kā melmenca attiecība. Un viņš vēlas ar mums izveidot attiecību. Tu medu finansi jau kā melmenc ziedinel atbrīvinel. Vai viņš nevēlas mūsu ziedināt atbrīvot. Un lai katru dienu staigāt priecīgi. Tu medu fins jaunākā melada? Vai jūs domājat, ka viņš to nevēlas? Tu ginasis jēgas, jaugi ieku trušu. Tad nebija nekādas jēgas, kad viņš kāpīja krusta. Jaugi ieku trušu, tie zapleskri jābais sārus, un mēģi jau pilnība. Un samaksāja par visu, lai mums būtu pilnība. Bet mēs esam desai. Bet mēs esam tādi. Tīnā kā mēs lipinās par dāldoliski. Un nevēlamies pārkāpt pāri. Nedai gabaģām, tie apliecīģām. Mēs dziedājām un apliecinājām, ka viņš ir mans patvērums un aizsargs 91. psalmu. Svētu garas uz rakirļā. Un ziniet, svētais garas mani uzrunāja. Tu nāģinesu tā šatu rakirļā. Tu nezini, kas tevi gaida rīt. Bet dadīs tu slavās za pagresadosā. Bet šodien tu ar slavu visu salu salās. Ti nav ko jau dījā iespēja. Un atkal viņš ir devis iespēju šodien. Sobi medovi kēras. Lai mēs to izdarītu. Sobi medovi kēras. Lai mēs to vienkārši izdarītu. Vienkārši tu sanmu patvērumus. Lai vienkārši sakam, tu esi mans patvērums un mans aizsargs. Ti dojni kombuti paši našķi pērā. Un tur vairs neviens nevar tikt klāt. Ti dojni kombuti našķi paši pērā. Un tur neviens vairs nespēj tikt klāt. Jēzus peņa, mēs esam to aizsargus. Tādēļ, ka Jēzus teica, jā, es esmu tavs aizsargs. Tu izvēļa mengeče tikēras. Tu izvēli jāizdara mums. Tu izvēli mēģiņa Tu izvēli jāizdara mums. Tī mē, ne mē, dufināmi glusnāni īstu mēnā gabā, mē gabāni, jo nepārējā. Nu, es domāju, nu, mana balstā nav ritīga, nu, lai es nedziedāšu, lai dziet tie pārējie. Lēnāti sanočumi glušati. Vēl sāks tur smieties par manu balsi. Tī tu san čihuti naplieci nesā. Un tu esi klus un neapliecis. Jēzus Penela, metu tās tu aizrak, kaut ne, raki, raki, raki. Pasargāt. Runā, runā. Hadik jau du gitāra nepareize činela, menaš po gabau. Nu to gitāru tur viņš tā nepareize. Lai du gitāra, tu čupiti menti džā. Lies to gitāru uz kakla un ej. Tu jau jām pie mangeslis.
Tu esi nācis nevis pielūgt šunes viņu. Konta sokerla. Nevis no, ja klausīt viņu, dzīva, ko citu saka. Neso tā ir tava dzīve, un tu nezini, kas rīdī var notikt. Tu vari ķasko ārstu, so tad ukalti tu, ka jālbēdi diagnozu. Tu vari, tev kaut kas var sāpēt, un tu aiziet pie ārstu, un tev var notikt. Bet tu vari tiem dadīs doza pagirest, ja pliecinies, Jēzu, tu samu aizsargus. Niso mancana notiekini. Kaut vai tūkstoši per na blakam, ti deš tūkstoši polačuvas. Mandovana skarini. Taču... Mandovana skarini. Taču mani tas neskars. Ok. Ti tu šmala plieci nesa. Ti delpenela, aha, tut niko neskarini, vaš dosi mēs un tusa. Jā, tieša, nevies tevi neskars, jo es esmu ar tevi. Vaš dosi tuvi lian dadis man. Tad, kad tu izvērties, šodien man. Dienes, sāro notiekam pačai vēl. Visi notiek ticībā. Sāro notiekam pačai vēl. Visi notiek ticībā. Vaš dosi dēlci džīdu. Tādēļ, kad Dievs ir dzīvs. Ti jau penela, si jorodela dolen. Un viņš saka, viņš meklē tos. Kom pie mangena, ale sangarus. Kuri pieņem tiem patiesību. Vienkārši dēl tu sangarus. Vienkārši tu esi gārus. Ti mēģināsi tu dādīsam daimenādi kātot. Un es zinu, ka tu esi šeit, bet es tevi neredzu. Bet mē pačavā. Bet es ticu. Vaš dosi raksti penena. Tādēļ, ka raksti kai saka, duj vai trinza jāna, ka kur divi jeb trīs pulcējas kopā. Doj i santu. Tu tur esi. Ti doj, ka santu. Un kur esi tu? Man esi bāre iespēja. Man ir liela iespēja. Man esi bāre iespēja. Man ir doti iespēja. Kadām jūs tad pēc mūsu dēlu neģēl man, ka pašīl. Un tad es teikšu, Dievs neaizēja man garām. Kas dāmi valstāti, man vienalga, kom doj tārbu. Tad es pacelšu savas rokas, un man kaut vienalga, kas tur stāv blakus. Prezidentus mi jau man kaut lai tur būtu prezidents man blakus. Vai dosim epiemangā bārdī prezidentus. Tādēļ, ka es pielūdzu lielāku prezidentu. Tur kāds dāprem, jau valstāti, man vienalga, un man ir dukti. Un es pacelšu savas rokas, un man vienalga, ko domā par mani. Bet man esam čeb, nu tu, Jēzu. Josimu patvērumus timi klinta, po ko mēs tebēm būmu hāma. Viņš ir patvērumus un klinčus, kur es paļāvus. Ti nepaņu ankangēri, bet saku dīsuši, te sapratā šarlāti. Nevis tikai pasnīcā, bet katru rītu ceļoties. Ti vienmēr gabasaliski. Tu un vienmēr dziedi viņam. Darat nā, angļu doja krat. Šonakt nē, bet pirms tam. Medikin sūne. Es biju redzējis sapni. Esmu bāri pielūksmā. Ka esmu lielā pielūksmē. Ti mējākie godinā dēles. Un ka tā skaisti godinu Dievu. Ti mēj maņinā leski klātnībā. Un es jūtu viņa klātbūt. Ti nes, kaut vai sūnu, tu maņinesa leski klātnībā. Kaut vai sapnī, tu jūti viņa klātbūt. Vaš dosi jau isi. Tādēļ, ka viņš ir. Jau isi. Viņš ir. Vai an sūne, vai an realitāte jau jeb isi. Jeb sapnī vai realitāte viņš eksistē. Ti ja tu rodesa. Un ja tu viņu meklē. Jau viņi kidi naģēla tu kā paši. Tas nekad neaizies tev garām. Ti togi si tu san an pielūksmē. Un tad, kad tu esi pielūksmē. Si tu les godinesa. Kad tu viņu godini. Ja pēc nesat dēli naģēla man kā paši. Un tu teiksi, Dievs neaizēja man garām. Ti jau jāla tā skarini. Un viņš nāks un aizskars. Ti sāru pārlapam. Un viss mainīsies tavā dzīvē. Ja tu narodesa, jo jām fin bukhangēri. Bet ja tu viņu nemeklē un tikai atnāci uz draudzi. Vaso. Kādēļ? Dermu tu laiku stērini. Tad tu velti tērē savu laiku. Divas stundi dermu notērini. Divas stundas tu notērēji velti. Tad ienās tukai pu makiņus. Labāk būtu aizgājis uz makiņu. Tukai. Un būtu pēdis. Nikidi me najāl ieradumus. Nekad, lai tas nebūtu kā ieradums. Man ir čeģo bukhangēri. Man jāaiziet uz baznīcu. Vienmēr me jāl. Medžādoj, zadauma, mi kraļengi, kraļisati, rajengi, rajeski. Vienmēr, lai būtu tā, es eju tur satikties ar savu kungu, medžāso visā lau, nav ko sotā nevulest. Es eju tur, lai atkal kaut ko jaunu saņem. Saita dārgumi jau man ir sagatavidžā. Kaut kādus dārgumus viņš man ir sagatavījis. Jaurodelā pielūdzējien. Viņš meklē pielūdzējien. Drukko neste jau patoma štūlā vipauži, nupaski slāva. Caur kuru pēc tam viņš var izpaust savu slavu. Tu kā mēs ajās dēles, ko traukus da savu galīgu džiku. Vai tu vēlies būt tāds labs dieva trauks? Jau kamil būt ir, nesi tu? Viņš vēlas to vairāk nekā tu. Ja, bet jaunašķi ir dēlmenge. Bet viņš nevar to iedot. Vai dosi menge maišini so pišnuma? Tādēļ, ka mums traucē lepnums. Piemēram, ne pišnu, ka na dēla tu, ka dāvanu uz dēlu. Nu, piemēram, lepnums. Viņš, Dievs tev iedot dāvanu. Te penelā džā, kudu mānu škriktivike pensī dēl kā melalis. Un viņš saka, aizēj pie tā cilvēka un saka, ka Dievs viņu mīl. Medoņi kidina sumasi kā meģāndra. Un tu teiksi, varbūt, es tur nekad nebiju bijis. Kā Medolis es tur kaitana, aiziešu? Viņš vēl padomās, ka es tur saiku prātā. Bet do, konsangil dēles. Bet tas, kurš ir Dieva priekšā, attiecībās. Kidi, de man adresa, de poskodu, zāra dāk, braucina kripa. Dod man poskodu un adresu un es aizbraucu. Galīgi lau kevikarmu. Pavisam to vienkārši izdarīs. Vaš do, dēl, rodēlā. Tādēļ Dievs meklē. Rodēlā dolēn.
Meklē tādus, kuri prot viņu pielūgt visā īstenībā. Visā īstenībā. Tie nevis dikas pa apstākļiem. Un ne tikai raudzīties uz apstākļiem. Bet dikas pa Jēzus te. Bet skatīt uz apstākļi. Jēzu. Može dadīsies ir džika apstākļi. Tie apstākļi šodien varbūt ir labi. Tu dofinās, tikai mēs un svaidītu. Un tu domā, varbūt, rekāds, es esmu labi svaidīts. Tas šajā ne našā džunā sokā. Un rītdien tas var pazust. Ko nu darīsi? Bet ja tu esam pielūdzies. Bet ja tu esi pielūdzies. Tu kā jāla vienalga. Tad tev būs vienalga. Vai našā džunā. Vai tas pazudīs. Vai uštenā. Vai špirnā. Piecelsies, vai pašana, staigās, vai gulēs. Tu dēls, sajēk. Ja čelā, tavs Dievs vienmēr paliks par Dievu. Ja ne, nu rakstiet tā. Ziniet, tu Rode, rakstiet. Ti hota anti dēleste. Meklē savu prievu savā kungā. Ti hota anti dēleste. Savu prieku savā kungā. Ģinās, o čik rakstiet tā penelā. Vēl viena rakstvieta hota saka. Hota an dēleste isi mari zo. Prieks manā kungā ir mans spēks. Ti dolesam, ja esam uz priekšu, tu uzvari nesam. Un ar to mēs varam iet uz priekšu un uzvarēt. Tu ģinās hot ņaki restot. Kad tu proti tu priecāties. Tu dikas apstākļi šausmīgā. Tu redzi apkārt apstākļi šausmīgā. Tu panas, ah, kun, cik šausmīgā. Tu varbūt teik saka, Dievs, cik šausmīgā. Bet mangas ir dēls Oraldīr. Bet mans Dievs ir stiprāks. Tu jāsati pie mangasales. Un tu nāks un pielūksi viņu. Jāsati pie mangasales. Tu nāks un pielūksi viņu. Tu panas, kaut vai vētri, ti balvalmi jau. Kaut vai vētras un vēji nāktu. Pirdal dome, tu salidinā. Caur visu to es ar tevi lidināšu. Bet jā, sāredu lietim idēlesa. Es iešu pāri visam šim lietam ar tevi, Dievs. Jau, jau peņģā, kā tev mēģi asandruh pāņi. Viņš teica, kaut vai iesim caur ūdeni. Domena pārpludini. Tas mūs nepārpludinās. Kaut vai mēģi asandruh jā. Kaut vai iesim caur uguni. Domena zahačkirlo. Tas mūs nesadedzinās. Vaš dosi mencas džīdu dēl, kon valdini pur jā, pur pāņi, pur sāru. Tad ir, kā mums ir dzīvais Dievs, kas valda pār uguni un jo, ūdeni. Pār to. Mangas es ārpālē draugus Senam, an Latvijā. Man bija tāds draugs Latvijā. Jūs esi municipāla policists. Tas bija municipāls policists. Manga pudu laikinās es tiesību. Un man tajā laikā nebija tiesības. Mašīna kīra. Mašīna, autorītā. Tiem enāsumās kristietis pudu laikā. Un es tajā laikā nebiju kristietis. Tiem epiebraucu nāku jau. Un es piebraucu pie viņa, mancā. Viņš sēdās man blakus. Jau par šmāle braucu kaifiņu. Un viņš saka, droši, brauc, kur vien vēlies. Tiem eni manā strahā ģuās, un es nemaz sāre, centri, nebaidījos un centrās. Sičevi pu trotuvārā neuzbraucinā. Un ja vajag uz trotuvāru uzbraukt. Vaso! Var dosi mancas ir blaka. Tādēļ, ka man blakus. Konsota pārvaldini. Ir kaut kas, kas pār, kaut ko pārvalda. Tikā napu dufin. Un ja mancas ir blaka. Ja man blakus ir. Kon valdini vispār pusāru. Kurš valda vispār pāri visam. Tis soster manga tie strahaļo. Nu kā tad man bīties? Soster manga tie strahaļo. Nu kā tad man baidīties? Ah, jā, lai ienaiku traha kirla. Jā, nāk ienaidnieks un biedē. Rūcina. Viņš rūc pilnībā. Ja tu, kas ir dasav, un ja valdniekus tu sav. Tāds valdnieks ar tevi. Tu dasajie glos. Tad tu iekliegsies tikai. Tu jau nāšēlā palpēstēdi hindu. Un tas jau beigs atpakaļ neskatīdamies. Si tu būs desatī vastā. Kad tu pacels savas rokas. Si jālā te leliski gaisma. Kad nonāks viņa gaisma. Doj nisona čistu naputārģula. Tur nekāds netirms Amen. Nevar pastāvēt. Nisona putārģula. Nekāds netirms nevar pastāvēt. Jau kamel druhmende. Du varenībā. Pusikāl. Savu varenību parādīt. Tur, kur būs tu. Ienaidnieki ir uz nāšana. Ienaidnieki izklīdīs. Dojka jāsa tu. Tur, kur būsi tu. Eri ģan savu molos jaka. Vai esi kādreiz ievērts? Tu jau jārat tik ērē. Kad tu naktī esi atnācis. Kad jau špīrū dēr. Atvēri durvis. Tad tu ģinies, kā tu, kas ir slēdzis. Un tu redzi. Tu zini, kur ir slēdzis. Cik ir ģemēm redu podziņa? Un kad tu to podziņu nospied? Čemņo. Un tumsa pazūk. Rozgija. Ja nenamār depedoj gaismā, tiķi tērģo, tērģo, tādu lampai, ka trīcini, tērģo, tērģo, tērģo. Tur tumsa nav kāvušies, tur tums ar gaismu. Vienkārši slēdzini, pandrē? Vienkārši ieslēdzas. Tumsība naša ģula. Un tumsība pazūk. Tu sārudi kasa. Un tu visu redzi. Dos ir tieši. Un garīgo dzīve. Tas ir tiešām tā garīgā dzīve. Sis ir dēliski klātnība tusa. Kad ir Dieva klātbūtne ar tevi. Tumsība, džalakrīgā. Tad tumsība pazūd. Tumsība,
vienkārši naša džula. Tumsība vienkārši pazūd. Lakai četi džalki ienaš po tā džula. Tā ir jāiziet, tā nevar pastāt. Ti menaš ti sūdzinās, vai man esi doti, doti, doti. Un mēs nevaram sūdzēties, vai tas un tas. Jēzus ki klātnība, ti doti, doti, lēlāti džala, auriti dzīvāti. Un tas un šis, tas dabūs aiziet no tavas dzīves. Tau gisi tu pukās desatī vastā. Kad tu pacels savas rokas. Jāla tele gaisma. Vai tu pačās atdoliski? Vai tu tici tam? Jēzus peņģa, tu mēs anda svetuski gaisma. Jēzus teica, jūs esat šīs pasaules gaisma. Vaš dosi, jau spīdini druhvende. Tādēļ, ka viņš spīd caur mums. Tev gisi meģi naslesti pie mangas. Kad mēs zinām, kā viņu pielūgt. Tev gisi meģi nasti godi naslesti. Kad mēs protam viņu godā. Leski gaisma atjāla. Tad viņa gaisma atnāk. Salmi penela, si jau dzīvini. Doj, kā lesku lauslāvinena. Tur, kur slavē viņa vārdu. Leske patīki ti jālandu štetus. Viņam patīk būt tādā vietā. Kā les godinena. Kur viņu godā. Nevis kā pen godinena, si šukār gabāna, si šukār činena. Nevis, kur sevi godā, kur skaisti spēlē, jeb skaisti dzied. Bet doj, kā les godinena. Bet tur, kur viņu godā. Doj, esi pirmkārt, mi dzīva. Tas pirmkārt ir mana dzīve. Merodā taisnība. Es meklēju taisnību. Merodā īstenība. Es meklēju īstenību. Merodā čistumu. Es meklēju šķīstību. Paš dosim ejovā pie mangalu, debezemes rādītājos, nevisai tā slavenība, nevisai tā koles. Nevis kādu slavenību vai vēl kādu. Bet dolēs, bet to, konādi kalapu maurat un skatus. Kurš neraugās uz manu ārējo skatu. Bet dikalapu muģi. Bet raugās uz manu sirdi. Mejovā godinā dolēs. Es nāku godināt to. Tiemē narodādova. Un ja es nemeklēju. Mejovā vienkārši, ne, baigu. Gabaib naskiruči nasku vecetis. Tad es būšu vienkārši labs dziedātais, jeb spēlētājs. Ti togisi medasēs ārezējos man kangēri. Un tad, kad mēs tādi visi pulcēsimies draudzē. Doj Kristuski gaismā atspīdini. Tur Kristus gaismā atspīdēs. Doj sāki nenape bāre varena lieta. Un tur sāksies lielas un varenas lietas. Zinies, dadīs viņu sāre penenā. Ziniet, šodien visi Nehai saka. Nehai jālas lačēketi jāla. Nu, būtu labi, ja tā būtu. Bet sāreti atjānīk da savu mērķisa. Bet ja visi atnāktu ar tādu mērķi. Sobi dēl merodāt ar farde dadīs. Dievs, es tevi tik stipri šodien meklēju. Man esi vajadzība. Man ir vajadzība. Tu togisi tu slāvi nesā. Un tad, kad tu slavēsi. Tik feņo andu laikus tu vašķi zales. Tik vien tajā laikā tu spēj. Togisi tu les slāvi nesā. Kad tu viņu slavē. Jau jāla. Viņš nāks. Jau jāla. Viņš nāks. Tad togis jau jāla. Un tad, kad viņš nāk. Ļaunu atkāpini. Tad ļaunu jau man jāatkāpjas. Kamēr jau nāni. Kamēr tā nav. Ļaunu tu sarak kirla. Ļaunums ar tevi runā. Ti tulā džasa. Un tu kaunies. Ti tu trahaģusa tikai ar sārdo. Un tu baidies darīt to visu. Līderi slavēšana kirpana po hasdas māre vastā. Līderi slavēšana saka, pats savas rokas, jo kini. Viņš zin, ka šajā brīdī kaut kas notiks. Tu kai vastanki sigan nā hasdā, bet tev ir rokas kābatā, un es ne par ko necelšu savu roku. Amen asum dil, no. Es jau esmu traks. Bet tu kai esi vajadzība. Bet tev ir vajadzība. Amen asum dil, hadēl džin el muģi. Nu, Dievs jau zina manu sirdi. Obligāti. Bet ja tu san... Jēzus peņa, ja tu mani jānasi čāvari, tu mani iemantinē na debes valstību. Bet Jēzus teica, ja jūs nebūsiet kā bērni, jūs neiemantosiet debes valstību. Vienkārši sakarla čāvaru, hotel angilpaski dādes. Ko tad dara bērns? Vienkārši skriem pretim savam tēlam. Kā tu jānas šel vai tūkstoši mānuša? Kā tu tur būs simts, jeb vienalgi jau hotel angilpaski dādes. Viņš skrien savam tēvam priekšā. Vai dosi jau ģinelpaski dādes? Jo viņš pazīst savu tēvu. Nesti, mēs esam radīti. Ziniet, mēs esam radīti. Sabi, jānas leska slāva. Lai nestu viņam slavu. Nevis feņu dai. Ne tikai šeit. Kongā banādo lasi, ikon jānenas slavu. Kas dzied, ka tienes viņam tikai slavu. Nā. Nē. Saku jēkanesam. Ik katrs. Saku jēkanesam. Ik katrs no mums. Kom čevi slavinās tēles. Kam ir jāslavē to kungu. Čevi džinasti pie mangasles. Kam ir jāprot pievūt viņu. Ja mēģinās, o, si levīti. Ja mēs zinām, kad levīti. Dēls ir vēl jālevīteni. Kad Dievs izvēlējas levītus. Jau liņa Dieva uzdevumus. Viņš tiem deva uzdevumu. Sobi jonejānu galvenāk un jānena šķirsta. Lai tie būtu tie galvenie, kuri nešķirstu. Jūs ziniet, kas ir Dieva šķirsts? Dadīs to simbolizini, leski klātnība dēliski ir. Tas simbolizē viņa klātbūt. Tie slavetējus. Un ja slavetās. Ģela bez šķirsta kīru. Iet bez šķirsta. Sajū jānela. Ko tad viņš atnesīs? Mējanā gitāra. Es atnesīšu gitāru.
Menoho telefonos. Es atkal telefonu. Tie slavētājus. Un ja slavētājus. Na džinēl, tie anēl dēliski šķirstam. Neprot, nest Dieva šķirstu. Doini sona jāla. Tad tur nekas nebūs. Vardosi doināni dēl. Tādēļ, ka tur nav Dieva. Tie doi, ka mēs ajosam sāre bija dēliski, ir galīgi interesanti. Un tur, kur mēs sanākam kopā visi bez Dieva, tur nav oso, interesanti. Medikasam iekiekaski kļūdi. Ziniet, tad mēs raugamies citus citu kļūdām. Vardosim ingenāni do objektus, pa ko nestēt vikas. Tad mums nav tā objekta, uz kuru raudzīt. Tie medikasam pa iekiekaski un mēs tad lūkamies viens lieti. Uz otrā nepareizām lietām. Ah, diksi do tēlīni, ah, diksi do karvā. O, redzi, kā tas tur to tēloja un ko viņš tur darīja. Bet to visi izšķirstam māru vidus. Bet tad, kad ir šķirsts mūsu vidu, togi objektus esi Jēzus. Tad objekts ir Jēzus. Pu koneste medikasa. Uz kuru mēs lūkojamies. Tie togi sākini, tie darbi nelpesāru. Un tad sāk viss darboties. Togi sākini. Jek var pumēģines tu garšu. Vierais pamēģināt šo garšu. Dēliski klātnība. Dieva klātbūtni. Tu jāsas gotov beršenca, mangesti, gavinesti, naģas auršišķu Tu būtu gatavs gadiem gavēt un lūgt un tu neiziet uz pasistabas. Tu pat niko nesat ir akkires, ne pat nevēlētos ne ar vienu tu runāt, ja Medu finansams ir Māri, dēlesa attiecība noslēdzini pan kalpošanu. Mēs domāju, ka mūsu derība ar Dievu noslēdzas kalpošanu. Mevašti nokalpina sāru mūžu, sēģas taisnē pa eļļakri. Visu mūžu nokalpot un iet taisnē uz elli. Tik viņu man glābini. Tik vien mūs glābi. Attiecība lesa. Attiecības ar viņu. Attiecība lesa. Attiecības ar viņu. Togi tu nākā mesā. Liprinā Mozus. Mozus. Kad ir ne Mozus te sāk. Mozus. Vai esat lasījuši par Mozus? Mozus esi tik dedzīgu. Mozus bija tik dedzīgs. Palpēski tauta. Par savu tautu. Si jau pat marģate liek ēģiptietis. Ka viņš pat nogalināja vienu ēģiptieti. Ti oroznāša. Un viņš bija aizbēdzis. Pagiešu tālu ar dešberšu. Un pagāja 40 gadu. Togi lēs dēl aicīja. Tad Dievs viņu aicināja. Tic sajo peņģa. Un ko viņš teica? Ha jo vaš tie penedik, da momenta mēs akirģu. Viņš varēja teikt, nu šobrīd es tiešām gaidīju. Jauna peņģēk. Bet viņš tā neteica. Ja peņģa konmedas osum. Viņš teica, kas es tāds esmu? Me pat raki raunaģinu. Es pat neprotu runāt. Tie dēles, ka penele kondijā mānušies, ka uzštatiķi. Un Dievs viņam saka, kas tad ir devis cilvēkam lūpas un mēli? Jau saiek, menāģi nav. Vienalga viņš saka, es nezinu. Jaunākā melti džēl. Viņš nevēlas iet. Paš dosi togisi dērāk ir lapu tutē. Tādēļ tad, kad Dievs runā uz tevi. Tu apkaļus atotan saja atbildībā tu izsāk. Tu sāc apzināties, kādā atbildībā tu esi. Si patom tu tārģus angileste. Kāpēc tam tu stāvēsi viņa priekšā? Ti saku, ti kustībā dolesati atbildi neslēski. Un par katru savu kustību tu atbildēsi viņa priekšā. Ti ja tu, ka ne jālā attiecība lese. Un ja tev nebūs attiecību ar viņu. Do ja jālā briesmīga lieti, bet dorik man ar akrādās. Tad tur būs briesmīgi, Savā bet es par to šodien nerunāšu kā citu reizi. Bet levīti. Isidolā. Bet levīti ir tie. Tu time. Es un tu. Tu time. Es un tu. Koni jānesam šķirstā. Kuri nesam šķirstu. Me gatavi nesam. Un gatavojas. Jālā dievkalpojums. Būs dievkalpojums. Mēģi čebi jānes šķirstā. Mums jānes šķirstu. Vardosi konakones, ka čebi sāla sota. Tādēļ, ka kādam ir kaut kas vajadzīgs. Konakones, ka čebi sāla sota. Kādam kaut kas ir vajadzīgs. Ja doina jālā dēl. Ja tur nebūs Dieva. Doina soni konazalēlā. Tur neviens neko nedabūs. Ti togi esi me gatavi nesam. Un tad, kad mēs gatavojam. Ti jānās du šķirstā. Nes to šķirstu. Tegi dēl penela. Rikrenš malu prātu. Tad Dievs saka, turie drošu prātu. Me uzvariģu. Esmu uzvarējis. Ja mēs atkērāsam špīru, rakstiet. Ja mēs atvērsim vienu rakstietu. Uisi da zonic uz ģalocīgi. Ladna, tad esmu jāliek rakstiet. Labi, šodien mums būs tikai viena rakstieta. Vār laiku grāmata. Otrā laiku grāmata. Para paļiem. Limonas pēc. Bišķu nodaļa. 20. Nodaļa. Bišķu nodaļa. Jaudadis uzmanīgu, tie sāti dzīvavi pārlapa. Esi šodien uzmanīgs un visa tava dzīve izmainīsies.
Sāki nesam, bišķu nodaļa, tī. Sāksim ar 20. nodaļu. Daisis notikumus. Ziniet, šeit bija notikums. Si ķēniņš Jošafatus. Kad ķēniņš Jošafats. Pulestekam lai uzbrukinen trim tauti. Viņam vēlējās uzbrukt trīs tautas. Tī jau i ģēnu. Un viņš bija viens. Tī jau du fiļā kanasēļas, ka sāru. Un viņš domāja, nu viss ir pa galam. Bet cik lači esi, tu sasi dēl. Bet cik labi, kā ar tevi ir Dievs. Tie jau dēļ sāki ģedasai lūkšeni. Un šeit viņš sāka tādu lūkšanu. Gatavībi. Gatavošanos. Tie mēs, kad esam... Kauru, kad ādešiņu tu pantiņu. Panš tu pantiņu. Piektais pants. Tad Jošafats nostājas Jūdu un Jeruzalemes draudzes vidu tā kunga nama priekšā, jaunajā pagalmā. Un lūdza, kungs, tu mūsu dievs, te lieti mangeliju. Viņš sāka lūgt. Te lieti mangeliju. Un sāka lūgt. Gatavība, tu esi svarīgu vašu uzvara. Gatavība, tā ir svarīga priekš uzvara. Ja mēnā gatavi nesamēn. Ja mēs negatavosim. Ja mēnā rodasam dēles. Un nemeklēsim dievu. Nisona jāla. Nekas automātiski nisona notiek. Automātiski, nekas nenotiek. Čines nalaču. Huhāla. Ziniet, sātans melo. Jau huhāla. Ģinesosā huhāla. Viņš meklē un ziniet, par ko, kā jau mēs... Penela Hadel, ģinelti vajadzīt. Viņš jau saka, Dievs jau zina, kādas vajadzīt. Ti mānuši Penela. Ziniet, ko cilvēks... Sidēl kerla jaka jāla. Nu, kā Dievs darīs, tā jau būs. Jau ožesāru ikar jāsup tu, ka ti jāla. Viņš jau ir visu izdarījis, lai tev jau būtu. Jau ožeses pienaglotu, ko trušu. Viņš jau bija pienaglots pie krusta, lai tev būtu. Bet vai tu to rodesati les? Bet vai tu to meklē, paņem? Dosi tādu ienaidnieku, stinā kamelmu kalpašē. Un tur stāv ienaidnieks un neļauj tev. Bet dosi tīru, tu var štipu les dovu. Bet tas ir tavs, dosi tu to tīru, vari paņem. Tas ir tavs, les. Tu to vari paņem. Ti jau lieti mangelti cīņi nelpē. Viņš sāka lūgt un cīnīties. Ti mēs sākinās, kad esam dūrdi ir. Deštritu pantiņa. 13. pants. Un tā viss jūdu bija nostājies tā kunga priekšā. Arī viņu mazie bērni, viņu sievas un viņu dēli, tad tā kunga gars nāca par, nāca draudzes vidu par Kaivike Desalemilava. Par Janu Šusta. Jahaze Zarajas dēlu. Tas bija Benajas dēls. Tas Jehela dēls, tas Levīta Matainas dēls. Matanjas dēls. No Asafa pēcnācējiem. Un viņš sacīja, uzmanieties visu Jūdu un visu Jeruzalemes iedzīvotēji. Un tu ķēni, Jošafat, tā saka tas kungs uz jums. Nebīstieties un neļaujieties samulsināties. Jo šī liela pulka priekšā, jo šī kauja nav jūsu kauja, bet tas ir Dieva karš. Jedofintu, jau netārde mangena, napudena, tik nečāvore, sāre. Mazi bērni un visi. Ti dēļ jau jā, hangēri. Un ienāk Dievs draudzē. Ti jau jāku iek mānuši paši. Un pienāk pie viena cilvēka. Ti peņaušti preti, peņaketi jāk. Un saka, celies, un saki tā un tā. Ti dorak ir ladēliski lavā. Un tas sāk runāt Dieva vārdus. Penelā nastrahaģu. Saka, nebīstaties. Dēl, peņasi, dojasi leski vojska. Dievs teica, ka tas ir viņa karš. Tā nozīmē uzvaram tīrīk. Tas nozīmē uzvara tīri. Uzvara ir tava. Vaš do Jēzus peņari krenš malo prātus. Tādēļ Jēzus teica, tur ir drošu prātu. Mē uzvariģu. Esmu uzvarējis. Bet ja tu do ievēriģan. Bet ja tu tur esi ievērojis. Lai peņari do esi slēvīti. Tur bija levīti. Dolasi pielūdzēji. Tie ir pielūdzēji. Dolasi konģinen pie mangan dēles. Tie ir, kuri prot pielūgt kungu. Dolakon vilīnē dēles un peņi dzīva. Tie, kuri izvēlējušies Dievu savā dzīvē. Tie dēli, ja tie rakirel, peņi jašmalē. Un Dievs runāt un teica droši. Nastrahaģu. Nebīstaties. Ja dēlis ir tirīgi, nav nesu strahaģus. Ja Dievs ir tavā pusē, tad nav ko baidīties. Ja dēlis ir menca, kon vašķi jau preču mēdē. Ja Dievs ir ar mums, kas var būt pret mums. Dēlis, kur laudo, ja maina arī sāri māri dzīva. Dieva vārds izmaina visu mūsu dzīvi. Tie, ja mēģina špīras un svaidījumus. Un ja mēs, protams, staigāt svaidījumā. Tie, dolišķi ir rodes. Un to mums jāmeklē.
Stāst nākamajā notikums, tā šatunu. Tieši jums vakardienas notikumu. Mēs sumās pu Banzleja. Esmu braucies uz Banzleju. Tie dojas es lēgi pielūgsmu vakaru, dojas ko mācītājs Raimontos. Pie mācītāja Raimonta pielūgsmes vakars. Tie dojas es špala Aigarus. Un tur bija brāls Aigars. Mācītājs Aigars. Mēs esam lēsā nehāra draugi, piņš kirdē. Un mēs esam ar viņu jau sen pazīstami. Tie mēs esam bešļu, tie jau pēc dēdē, jau jābeša blaka manca. Un es tur visu beidzām, un viņš atnāca apsēdās blakus. A jausi, man padaus patīk, es jau činēlā klavieru. Un man stipri patīk, kā viņš spēlē klavieras. Jau tik džikē činēlās svaidījumus, tu mani nesapurāzus. Kad tu jūti to svaidījumu. Tie jau beša blaka manca. Viņš apsēdās man blakus. Apkam piģama. Apkam pa mani. Te lieti mangal. Un sāka lūgt. Te mēs atām mani ģimdoj graud. Un YouTube. Tad tā šāla pēkšņi var sada manga terdijā sārami klavieru že putekļaina. Un šorīt mani kaut kas tā pievilka visas tās manas klavieras jau tādas putekļaina, bet kaut kas vilka mani iet viņam pašē. Un kad es tur piegāju. Me jāke činjum, du fiņu, kon dās, es dās, kon jāke činēlā tik džika. Domāju, kas tur tā spēlē? Aļusa, metumēgi penādo dosis pārdabisku sota. Es jums teišu, ka tas bija kaut kas pārdabisks. Mēs ačiņam dasai gili, manga dasai ideji lačine pa augrās. Es, kad spēlēju tur kādu dzīsmu, man tādas idejas uzradās. Ģinās, mēs bieži vien na vērti nesam. Bieži vien mēs nenovērtējam. Sipa nesam. Zajovās jālas svaidījumus. Sanāksim kopā, būs svaidījums. Un mēs tur bet bez svaidījumus, ka tu nesonašti vikēres. Bet bez svaidījumus, tu neko nevar izdarīt. Tu nesonašti vikēres, tu, kas ir černu rodes, svaidījumus. Tev ir vajadzīt svaidījumus. Tu, ka čevi jāla eļļa po šēru. Tev ir jābūt eļļai uz galvu. Sobišpīres an uzvara. Lai staigātu uzvara. Ti dona jāla, ja ka pabeš kēre, ti lēlā bāri dešlitrīgi kanna, ti jāla, ko tu dāri. Un tas nebūs tāpat, ka viņš paņems desmitlitrīgu kannu un nāks pie tevis. Ja tu nā rodes, a tu nā dolesa. Ja tu viņu nemeklēs, tu viņu neatradīs. Jo nelīnē tie roden. Un tāpat viņi sāka meklēt. Den, viņi sāka meklēt. Vardosi čebnu izmaiņām dzīvi. Tā, tādēļ ir vajadzīgas izmaiņas dzīvi. Vardosi čebnu uzvara. Ir vajadzīga uzvara. Ti dēles, kas ir uzvara. Un Dievam ir tā uzvara. Do ja sidu uzvara. Tā ir tā uzvara. Kad esam dūri ir? Lasīsim tālāk. Saimē, kad jiem kanafiņu. Deš tritu pu deš panštu, nā? Kad es deš eftatu. Ti dai penelā. Un šīnī kauja jums pašiem nebūs jākaujas. Esiet tikai klāt. Na čebi cīnes, jau blakam faņu. Ieņemiet vietas un vērojiet, kā tas kungs, jūs, Jūda un tevi, Jeruzalemi, izglābs. Nebīstieties un neesiet apmulsuši. Dodieties rītdien viņiem uzbrukumā preti, jo tas kungs būs ar jums. Iedufinti. Jāpanēlē, tu mani jālacīņi, ne? Iedomājieties, jums nebūs jācīnas. Tu, ka viņš ir jāzdoj. Tev tikai jābūt. Bieži vien mēs panēlē, somedoj, bet čāv. Bieži vien mēs sakām, nu, ko es tur iešu? Man gadoj saika, jādi, kausu tu mekarana. Nu, ko es tur darīšu, pat lūgušos, ko jūs tur darāt? Vispār nākāļu no garīgu dzīvot. Jūs neko nesaprot no garīgās dzīves. Jau blakam, tu, ka nesanāči, ka ir tikai blāta, uzvara jālanti dzīvā. Uzvara jālanti dzīvā. Vasau vaš dosi tu sanas apņēmīgu tik jā. Tādēļ, ka tu biji apņēmīgs un gāji. Tu, ka ne jāla cīņi nestu. Tev nebūs jācīnas. Niso ne jāla hades. Kas nebūs jācer. Vienkārši bešķi vēri. Vienkārši sēd un vēro. Sidēļ janelā uzvara. Kā Dievs atnes uzvaru? Vaš dosi tu sanas tardu un lūkšeni, tu mangjantu tu cīņi džantu. Tādēļ, ka tu stāvēji lūkšanās un cīnījies. Tad tu jāsadēlēs an kontaktus. Un tu būsi ar Dievu kontaktu. Samu svarīgu. Pats svarīgāk. Same uzsvarīgu. Pats svarīgāk. Jās dēlesa un kontaktus. Būt ar Dievu kontaktā. Namu, kas samulsinentot. Neļaut apmulsināt tevi. Namu, kas pierakirentot. Neļaut pierunāt tevi. Namu, kas niso antu dzīvār, Andre. Neļaut savā sirdī nekam citam. Bet vienkārši jās dēlesa un kontaktus. Bet vienkārši ieiet ar Dievu kontaktā. To nejāla mūžē un iekdīs. Tas varbūt nebūs vienā dienā. Bet tu, ka šie cīņi nestu, bet tev ir jācīnās, ieiet ar viņu kontaktā. Kināti nāni jēga, ticība, ka. Tad nav ticība nekādas jēgas. Ja nestaugies, mē kaut kur, kur sludiģu. Pagošo nedēļas biju sludinājums. Mēs rodasam brišindā. Mēs meklējam lietus. Bet mēģiņš ir rodas avotus. Bet mums ir jāmeklē avotus. Brišim tārģula iekdīs. Lietus vienu dienu apstāsies. Iekdīs jau ap tārģulapē. Vienu dienu tas apstāsies. Bet ja tu ka jālā avotus. Bet ja tev būs avotus. Dona jālā mūžē razam dasau. Tas varbūt uzreiz nebūs. Varbūt tas būs bet maziņš. Bet tu ieķesā, ti togi
avienu bārdi ir ķelā daudz. Tas avots kļūs ar vien lielāks. Tu mēģinien, togi Jāņa Eftā, 38. Jāņa 7.38. Ka Jēzus Penelā. Kur Jēzus saka? Pēdējās dienas, Jēzus uzstāja ģepē, tirak ir ģepeņa jāpaš mandē, kom kā man baudinen dzīvību. Nāciet pie manis, kuri vēlas baudīt dzīvību. Doisi svenkus. Ziniet, tur bija svētki. Doisi svenkus. Tur bija svētki. Ģinensos ir būdiņu svētki. Ziniet, kas ir būdiņu svētki? Jo ne Eftā dīs sviņinenas. Tās svinējās 7 dienas. Tie pēdējo dīs. Un pēdējā dienā. Lengies izda savu rituālus. Tiem bija tāds Lēnās rituāls. Lēnās dasa saunaku ni kasta. Ņēma tādu zelta kasti. Ti pernesandu basēnā pāņī. Un tad smēla ūdeni tajā basēnā. Ti jānenas, ti rānas po altāris. Un vedev tur uz altāri un lēja. Vinus. Vīnu. Ti du pāņi. Un to ūdeni. Ti do simbolizinis. Un tas dzīvība. Simbolizēja dzīvību. Ti Jēzus uz čepre. Un Jēzus piecēlās un teica. Du lava. Tos vārdus. Si jau si dzīvība. Ka viņš ir kon dzīvība. Jau, kas nāk pie viņa. Kon es, kas slāpini jākumeti len slāps, dzīvība. Tas, lai nāk pie viņa un ņem dzīvību. Aļusā, ti ja mēģinā slāpini, mēs vairs ti... Un ja mums neslāps. Došā mēģinā du rituālus. Tad mums arī pietiks ar to došā rituālus. Tad ar to rituālu Vikar arī pietiks. Vikar ģemdosa čebi. Mēs izdarījām to, kas bija jādara. Sāru brīnišķīgi. Un viss brīnišķīgi. No diabrišind. Ir nolējis lietas. Beidzi ģepesāru. Un viss ir beidzies. Te mēs esam pālēmā arī formā. Un mēs atkal esam formā. Sāru okay. Un viss kārtībā. Bet čebiro desdosu Jēzus peņa. Bet ir jāmeklē to, ko dzīvība. Jēzus teica. Dzīvība. Dāsu da lakarde. To, Lengi ko šie draudi šmerč. Viņiem draudēja nav. Lengi draudi šmerč. Viņiem draudēja nav. Lengi tašat un udīsis ir šausmīgu dīs. Viņu vakardien bija šausmīgu. Bet jo ne tardīne. Bet viņi Tī rodīne dēliski klātnībā. Un meklēja Dievu klātbūt. Tī sanotikam, lai dūdīs. Sāmu galvu. Kas notikās? Pats galvenais. Kā iečam? Dešeftā. Si doma, kad jau maurinā? Dešeftā tu. Lādnā to, kad es dešeņā tu. 19. Un tad levīti no Kehata dēlu un no Koraha dēliem piecēlas, lai skaļi balsi dziedatu tam kungam. Izraela Dieva slavas dziesmas. Soja nekārdē? Ko tad viņi darīja? Jo nelīneti pie mangendēles. Viņi sāka pielūgt Dievu. Jo nelīneti pie mangendēles. Viņi sāka pielūgt Dievu. Tie bišķi šķēršu pantiņa. Un tas pirmais pants. Un viņš deva rīkojumus karapulkiem. Ķēniņus, Josafatus dieva rīkojumus. Sakārtojiet dziedātājus tam kungam, lai viņi svēta glītuma teiktu to kungu slavas dziesmas. Iedami karavīriem pa priekšu un dziedādami pateicieties tam kungam, jo viņa žēlastība paliek mūžīgi. Iedomājiet, slavētājien čudlē angīl. Slavētājus noliku priekšu. Angīl karavīrende. Karavīru priekšā. An slava isi bārdi ir zor. Slavā ir lielāks spēks. Nesi an sāre raķeti, nekā visās raķetēs un ložmetēji. Pistolēs un ložmetēji. An slava isi bārdi ir zor. Ir lielāks spēks. Tie jau netardīne rahangī. Un viņi nostājās pašā priekšā. Cik svarīgi mēs esi ti ģinās. Cik svarīgi mums ir slava. Kas tāds ir Cik svarīgi mēs esi ģinās. Cik svarīgi mums ir ziņam. Piemangas Jēzus. Pielūgt Jēzu. Tas vēl notika niedūri. Un kas tad notika tālāk? Kaj mieča? Viņš peršu, kad jau maurinā. Tani brīdi, kad viņi sāka dziedat ar gavilēm un ar slavas daudzināšanu, tad tas kungs sūtīja no aizsega kāda ļaunas varas pret Amona, Moaba un Seiras, kalnaju bērniem, kas bija devušies pret Jūdu, un viņi tika sakauti, jo Amona bērni un Moaba cēlas pret Seiras kalna iedzīvotajiem. Devušies priekšā savstarpējā zvērasta viņa pilnīgi iznīcināt. Un kad viņi Seira kalnu iedzīvotēju bija iznīcinājuši, tad viņi sāka iznīcināt viens otru. Kad Jūda nonāca kalnu augstienē, no kurienes varēja pāredzēt tuksnesī, un viņai pagriezas pret lielu pulku, tad redzēja tur
bija tikai miroņi, kas zemē gulēja, un neviens nebija izglābies. Tad nāca Jošafats un viņa karapulki, lai tos aplaupītu. Ja čelajek aplaupines, ja ne sāre, jek jek es mārdetele. Tie viens otru bija nogalinājuši. Te lengenas es pie čūnu pengu vasnikai paši. Un viņiem nebija pat jāpilīt par roka. Važdojies, jo nes es tārde angel varenu dēlesti. Tātad, ka viņi stāvēja varenā jo Dieva priekšā. Tārde, viņi stāvēja. Ja tu tārģos angel dēlesti. Un ja tu stāvēsi Dieva priekšā. Ni sonāni neiespējamo nekas štuke. Nekas nav neiespējams tev. Kaut vai sāru da svetus penelā jake na šti. Kaut vai visa šī pasaule teiks, tā nedrīkst. Bet tu panesam un dēl peņģa. Bet tu teiksi, mans Dievs ir tevis. Kā es varu. Me vašti. Kā es varu. Man esi sāri iespēja. Man ir dota visa iespēja to izdarīt. Man ir feņu čebi jau vēl pielūdzējus. Man tikai jābūt par pielūdzēju. Tēlni somendanā bučela. Dievs neko no mums neprasa. Tēlni somendanā bučela. Dievs neko no mums neprasa. Na bučela tu tri. Jan man ir dāri kiek miljonos, te togi tu jāsasastu. Nesaka, atnes man vienu miljonu, tu būsi vesels. Nā. Nē. Leskai na čebi. Viņam tas nav vajadzīgs. Leskai na čebi. Leskai sančebno tu. Viņam ir vajadzīgs tu. Tu sančebno leskai. Tu esi viņam vajadzīgs. Jau kam ir dēl uzvara. Viņš vēl dūt uzvara. Ģines vasel. Ziniet, kāpēc. Vai dosi druk tute, jau jāla pagodināt. Tādēļ, ka caur tevi viņš druk taps tute, pagodināt. Jau jāla pagodināt. Caur tevi viņš būs pagodināts. Mēģi feņķīvi iek. Mums tikai ir jābūt iemācinās viens. Iemācinās pie man gasles. Iemācīties pielūgt viņu. Ja mēs kad esam durdīt. Ja mēs lasīsim tālāk. Viņš teftā tu pantiņā. 27. Pants. Pēc tam visi vīri no Jūdas un Jeruzalemes griezas atpakaļ, un Jošafats viņu priešgalā un gāja uz Jeruzalemi ar prieku, jo tā, tas kungs bija viņiem devis prieku par viņu ienaidniekiem. Un viņi ienāca Jeruzalemē ar arfam, citāram, taurim, un devas uz to kalnu kunga namu. Un bailes no Dieva pārņemā visu zemes ķēniņu valstis. Kā jau negīnesi, jau nejodlipāli? Kur tad viņi gāja, kad atgriezās? Dieva nama. Svarīgi. Ir svarīgi. Jās draudza. Būt kā draudz. Svarīgas jās dēles kukēra. Ir svarīgi būt Dorik Dieva draudzē. Dorik sāki nepatī uzvara. Jo no turienes sākas tava uzvara. Dorik tu džasauri no tā uzvarasa. Tu iziesi ar uzvaru. Tu jāsapāl Andre uzvarasa. Un atgriezīsies ar uzvaru. Važdosi, tu esi du štetus. Tātad, ka tur ir tā vieta. Tu esi du štetus. Ka tur ir tā vieta. Ja medi kasam, sāri draudza sāki de mangenti gavinen. Tad mēs te redzam, ka visa draudzē gavēja un lūdza. Jo jālau. Un kad nāca vārds. Jaunai jau jākaitā atsevišķi. Tas nenāca kaut kur atsevišķi. Jo jān draudza. Tas nāca draudzē. Tā draudza ušķā projekti peņģā. Un draudzē viens piecēlis un teica. Dēlis ir mence. Dievs ir ar mums. Ja mēs iemāci nesame. Ja mēs iemācīsim. Mēs vaši tīzā lasdoj visāda andu uzvara. Sāre, māre, vajadzība. Tajā uzvarā ir mūsu visu vajadzība. Koneskas ir čebnu brīvība. Kam varbūt ir vajadzība brīvība? Koneskas ir čebnu glābšana. Kam vajadzība glābšana? Koneskas ir čebnu atrisinājums un dzīve. Kam vajadzība ir atrisinājums dzīvē? Koneskas ir čebnu sastipē. Kam ir vajadzīga veselība? Andu uzvarā isi sāru. Un tajā uzvarā ir viss. Tu esi sāru. Tur ir viss. Bet tu vari tipulēt uzvaru. Bet tu vari paņemt uzvaru. Tu iemāci nesat. Kad tu iemācīsi. Desleska slava. Dot viņam slavu. Desleska slava. Dot viņam slavu. Amen. Ja, ja menāģi nav tik godi, nav lesti slāvi, nav? Ja es neprotu slavēt un godāt viņu. Simelesa za viņi nām. Kā tad es ar viņu savienošu? Viņa dadīs esi piemiņu mielas. Šodien mums ir piemiņu mielas. Sobi za viņi nas melesa. Lai savienotos ar viņu. Ti pie man gasles. Un pielūgt viņu. Ja menāģi nav tik godi, nav lesti. Ja mēs es neprotu viņu godāt. Ja mi pišnumas ir zorāli dirnes, ja mi pielūgsma. Ja mana lepnība ir stiprāka par manu pielūgsmi. Tagad man piemiņu mielastas. Jā, lai vienkārši uz sulati māru. Tad tas piemiņu mielas būs vienkārši kā sulati māru. Vienkārši kā sula un maize. Bet jā, mēs esam dokoro dādēles pie man galva. Bet ja es esmu tas, kurš meklē Dievu un pielūdzu. Tagad es tā vārjā, lai mīt dzīvē. Tad kaut kas cits būs manā dzīvē. Tagad jā, lai izmaiņi. Tad būs izmaiņi. Amen. Esam gatava pie man gasles. Vai esi gatavs pielūgt? Tijās pielūdzējus. Un būt par pielūdzēju. Jau štā suprē.
tad nu piecelsimies.